rezultāts Barons 3-0. Mums ir trijos mačos veiksmīgāko aizpildīti var Maiks Mejeris. Gaisā vēlāk esam nokārtojot 2 punktu gūmu. Un VF-am vēl labāk izspēle un Maiks Mejeris. Zaudēt līdz puslaika sākumā uz tablo fiksētiem 15 punktiem. Mejeris ar pagriezienu meklē uzbrukuma iespējas, tur Gulbis labi nostrādājis aizsardzībā, bet ar to ir par Ričards. 3 sekundes jaunu pa grozu, Mejeris ar pagriezienu un precies mid 9 sekundes. VF komandai uzbrukums. Gordons, Mejeris. Ričards veiksmīgi apspēlē savu pretspēlētāju, izspēlē būvē stāvumtien līnijas, tur Maiks Mejeris. Jāmeklē citu uzbrukumu risinājumu, Gedijs. Maiks Mejeris stāvmetiens preci. Mejeris no tālās distances saglabā Gedijs. Kļūdās, atreiz pret uzbrukums Dīns. Atspēles Gulbim. Un bloķēts tiek Gulbi metiens, un šobrīd jau atgriezies aizsēt. Gražulim nekas cits neatliek, kā mēs šādu metienu. Ričards mēģina uz to atbildēt ar pustālo metienu. Dīns. Un piespiest tiek pie vairoga. Ceturtais bloķētais metiens. Gromovam labi iespēja bija savu trešo metienu šovakar realizēt. Gromovam ļoti neapmierināts. Jānis Gailīts uz rezervistu soliņu, bet viņa komanda izdodas pārtvert bumbu. Ātrais pretuzbrukums. Un Latvijas basketbola līgā ierasti dodas laukumā no rezervijas soliņa. Kaut kur var vilkt paralēls ar Jāni Blūmu. VF komandas rindās Mejeris, tikmēr vēlreiz groza apakšā atrod Gromo, kurš no... Ričards. Mejeris Gedijs, pilnīgi brīvs, tālmetiens, prēc! Išrās par tālmetienu tiek bloķēts. Blūma nonāk pie VF spēlētās 3,5 minūtēs. Janič Ēroks tagad. Tās 2 punktu mētiens nav precīzs Gražulis, tur cīnās ar Mejeri. Veikšu uz zonu mačā no rezervijas soliņa. Latvijas basketbola līga arī veic balsojumu par labāko. Žaļons pilnīgi brīvs pustālās distances. Mētiens nav precīzs, cīņa par bumbu turpinās, bet... Aizdodās Labuckam tur izkārtot savu pozīciju groza apakšā. Kembels brīvs tālmetiens. Realizēt to neizdod. Zāķis. Valerins Kembels izmēģina veiksmi no tālās distances, pilnīgi brīvs atstāts, bet... Labuckas tālmetiens. Mejeris pirmais pie atlikšās bumbas. Kas interesanti, atlikšās bumbās... Mejeris tāl no groza. Pats izšķirās veidot uzbrukumu, dodas caurgainā, tiek bloķēt. Veidotais aizsaks Ričards dodas caurgainā, pats tiek līdz groza apakšai. Nu šķiet, ka bloķē viņa metiena Gražulis, bumba gan paliek pie VF. Mejeris ar bumbu. Viņam svarīgi ātri neuzbrukt, dedzināts sekundes. Ričards spēlētāji ielenkumā. Aktīvi divi tās sēdz Ventspilnieki. Norādīgi, ka bumbas aizlaukuma tieši no Ventspilniekiem. Blūms, uzstālais mētiens. Pagalam neprecīzi, neskar neko no grozas konstrukcijas, bet bumba veiksmīgi ir. Ričards. Mejeris no pustālās distances, precīzi. Gordons Blūms. Mejeris un Mejeris. Spēle. Kļūdās tajā Ventspilnieka ātrais pretuzbrukums. Gordons, Maiks Mejeris. Otru uzbrukumu pēc kārtas. 6-68. Ričards Blūms. Un teicam piespēle. Blūms dara visu. Nauts jau nospēlēts. Kūšana komandām. Kanās šajā 10 minūtē neveicās, bet tās līdz šim brīdī. Putenāla sādarbība, tad Gromovs veido viņam aizsaka vēlāk arī Blūms. Gedijs dodas caurgainā, Maiks Mejeris, tālmetiens, precīzi! Kembels meklē zāķi, bet neprecīzi piespēle. Laiku. Šēli nodedzinājis sekundes, šobrīd sāk veidot uzbrukumu sāsinājumu, bet kļūdās piespēlē un vēlāk pār. Resūdu metiens gan mērķi zālo darbību Follerinam, tikmēr Dīns no tālienes, nav precīzi, cīņa pracošo bumbu. Pirmie pie tās vērķi, nogadā bumbu Dīnam. Amerikāniem brīvs pustālais metiens, nav precīzi. Kembels
Graži ir veidots aizsaks. Kembels veiksmīgi uzlauž pie 3 metienu līnijas pretnieka aizsardzību. Uzreiz izšķirās par tāmetienu. Nav precīz. Cīņa par bumbu parketā. Tiemē pie tās vēpam iespēju palielināt rezultātu pārsvaru. Ričards. Sekundes. Saspēlē Jākoviču tālāk piespēl Vējerim un lūk ļoti labi. Minus 10. Vai izdosies Vefam samazināt deficītu līdz 1 par skaitli? Ļoti skaistā veidā turklāt tas izdosies. Lūms. Šobrīd jau izdarīgi ilgi spēlēt Vefam, bet kārt. Kēdī izdodas caurgainā. Atspēl Vējerim vai stāvumtien līnijas un precīt. Pats Gedijs pasit bumbu savu spēlētāju virzienā. Aleks Mejers no tālās distances. Bums. Aleks Mejers pilnīgi brīvs tāmetiens. Vēlreiz brīvs. Iztika VPS šoreiz bez viņa. Žaļonis. Tiek bloķēts. Labākais aizsardz. Dīns. Zaķis. Vēlžās soda laukumā. Nori po bumbu no grozes tīps. Jākoviču, tāmetiens. Šoreiz par īsu. Saņemšanai atbrīvoties neizdodās. Kembels met no tālās distances. Pie sadaldēt pretinieku pārsvaru tik var Ventspilniekiem. Teicam izspēles. Šķēli pilnīgi brīvs aiz līnijas, bet Čēnoks. Jākoviču, 3 metiens. Neizdodās Ventspilniekiem būt punkts. Čēnoks caurgājienā. Nav precīzi viņa mētiet cīņa par bumbu, bet Gražuls spēlē 1-1, tiek ļoti tūk grozam. Pietrūkst gan precīzi tāds Mejeris, izcīra pirmais atlikšo bumbu. Gedīs. Mejers no tuvākas distances uzbruk grozam, nav precīzi. Bet 4. Atlikšo bumbu uzbrukumā pēc Daķim. Mejers, Ričards, pilnīgi brīvs tālmētiens. Neizdodās to realizēt, gan saglabā. Mejers, vēl viens tālmētiens. Vēlāk kārtējā sekmīgā Mejera. Arāsts pretnieks spēlētāji. Tālāk nogādā bumbu Gražuli. No tūs distances gan Ventspilnieks kļūdās. Gulbis atbūt ar to pašu. Nav precīzi. Bumbu pie Vefa. Kā turpināsies šī elementa izpildi Vefam turpinājumā. Tikmēr Blūms no tālās distances izkārtojas. Spēlētāji, kuriem metiens neaizgāja. Līdz ar to arī Vefs pamazām deldēja iekrāto deficītu līdz parāds nešķirta. Būtīs 5. Numura pozīcijā, Vef komandai arī Ilja Gromovs. Neviens nākamā šeit tiek provocēts spēlēt 1-1 pret Vili Dīnu. Tomēr Jonis saņēmis bumtu grozam, bet metienu realizēt neizdodās. Protams, patraucē Vefies šobrīd ātri spēt uzbrukums. Mejeris 2-1! Starp abām komandām. Tas ir tās, par ko es runāju, ka Ventspils komandai vajadzīgi šādi punkti, vajadzīgi ar darbu gūt punkti, emocijas, kad Soviņš pinceļās, bet jācīnās par šīm atlaikošajām bumbām. Mēs Ričards kā spēles sākumā, tāpat arī tagad tiek izvirzīts un vēlreiz Andrejs Gražuls. Cīnīties ar VF komandu un šādi jau pirms sērijas kāds prognozēt, ka 4-0 beigsies šī sērija, tad diez vai kāds apgalvo. Atkārtots uzbrukums pēc autīs spēles. Turp ir mainīties pa visam ģenerālu situācijām Ventspils komandu. Šeit piespēl Iļam Gromovam pa visam nieku. Vajadzētu pamēģināt daudz agresīvāk nospēlēt pret Jāni Blūmu, jo viņam patīk. Mēs šāds metiens pret gariem spēlētājiem šeit bija līdz. Visam vienkārši nepalēcās pret šīs bumbas un Jānim Blūmam iespējas uzmest tālās distances. Nav pret. Uz sodu laukumu var spēlēt pret Ričardu 1-1. To arī dara. Nav precīzi. Atliksība. Komandai vēl aizvien 8 punktu deficīts. Iesākoties otrās tad 10 pēdējā minūtē. Viens no diviem sodas nevainojumi. Būtiski visā sērijā varam uzsolēt, tikmēr rāds svarīgā brīdī aizmet garām abas soda metiens. Momentāls noteikumi pārīglās situācijās aizsardzībā. Pietrūkst šī cīņas par cīņām par atsošajām bumbām, kas kopumā arī ir devis. Cārgājienā vēl 2 punkti Ventspilniekiem. Noteikumi pārkāp.